Sniegšana Latvijā turpinās vēl aizvien spēkā, tātad ir brīdinājumi. Līdz 8:00 rītā brīdinājums būs spēkā valsts rietumu un centrālajā daļā, bet pēc tam dienas pirmajās stundās tas jau stāsies spēkā valsts austrumu daļā, kad arī, kur arī sniegšana turpināsies vēl dienas pirmajā pusē. Un tātad arī visu nakti ir snidzis, sniegs sakas biezums palielinājies par 2, vietām par līdz 13 centimetriem un varam aplūkot arī, kur tad šobrīd ir visdziļākais sniegs. Vičakos un Mēršragā sniegs sakas biezums svārstās no 10 līdz 13 centimetriem, bet biezākais sniegs tātad vēl aizvien austrumos. Tur tātad arī tuvākajās stundās noteikti vēl pāris centimetri nakts klāt. Dagdā šobrīd 33 centimetri, bet, protams, jāņem vērā, ka šīs novērojuma stacijas atrodas konkrētos punktos un pat nelielā attālumā sniega sagas biezums var atšķirties. Un šobrīd prognozes liecina, ka ziema turpināsies arī tālākajās dienās un arī turpmākajās dienās noteikti saicināšu līdz sakot aktuālajiem brīdinājumiem, jo sniegšana mūs sagaida gan rīt, gan arī parīt. Un tāpat arī šajā rītā sniega līdz ar to braukšanas apstākļi ir sarežģīti, redzamība vietām pasliktinājusies pat līdz pārsimts metriem, ceļi ir slideni un autovadītājiem šajā rītā noteikti jāierēķina papildu laiku ceļā. Nokrišņi Latvijā turpināsies vēl dienas pirmajā pusē, bet pēc tam tie pakāpeniski mitēsies. Debesis lielākoties būs mākoņainas, bet vietām starp mākoņiem arī uzspīdēs saule, galvenokārt gan Kurzemē. Gaisa temperatūra šodien dienas laikā būs līdzīga kā no rīta, tā svārstīsies no 0 līdz mīnus 6 grādiem, vietām valsts dienvidos gaisa iesils līdz 0 plus 1 grādam. Vēža būs lēns līdz mērens, pūtīs no ziemeļa austrumiem, ziemeļiem un rīta stundās arī vēža vēl būs brāzmaināks līdz ar to putinās. Rīgā arī dienas pirmā puse sniegota, pēc tam nokrišņu mitēsies, gaisa temperatūra būs ap mīnus 3, mīnus 4 grādiem. Un prognozes liecina, ka sniegu sagaidīsim arī turpmākajās dienās. Gan rīt, gan parīt vietām Latvijā atkal sniks stipri un sniegs kļūs vēl par pāris centimetriem biezāk. Tāpat sals pieņemsies spēkā. Ceturtdienas naktī vietām austrumos gaisa temperatūra pazemināsies pat līdz mīnus 15 grādiem, bet arī piektdien vietām zem skaidrām debesīm gaisa sadzisīs līdz mīnus 17 grādiem. Un arī dienlaikā temperatūra stabili pieturēsies zem nulles. Prognozes liecina, ka mazāk nokrišņu būs nedēļas izskaņā, bet jaundaļ varētu atgriezties siltāks laiks.